Jānīts jāiegad apkārtot, jājāņa vakariņu līgo, līgo, atjājāņa vakariņu. Kā ir katru gadu, arī šogad Rīgā notiks līgo svētku pasākumi. Gan 11. novembra krastmalā, gan arī Dzegužkalnā. Ikvienam rīdziniekam, tāpat arī pilsētas viesiem, tiek piedāvāta plaša svētku programma, kas ļaus sajust īstu vasaras saulgriežu atmosfēru. Noteikti Rīgā var sajust vasaru un sajust saulgriežu atmosfēru, jo dārzi, parki pat tiešām ir ziedoši, zaļi, ar skaistiem ziediem, ar jauniem rotājumiem. Mēs esam padomājuši par to, lai pilsētā ir arī īpašie līgo svētku noformējuma elementi, ir plakāti un reklāmas stendi, kas aicina uz mūsu rīkotajiem pasākumiem. Tā kā līgo ir dabas svētki, dabas pilnbrieda svētki, tad noteikti ir jābūt vaiņagam vai arī līgo ziedu pušķim, pļavu pušķim, rudzu puķēm, vasaras ziediem. Nu, jebkura pļavas puķa, jebkurš zieds ir līgo zieds, kas zied šajā laikā. Tā kā iespēja savam pušķim ir ļoti daudz. Un tāpat arī ugunskurs, kas attīra mūs no enerģijām, kuras nav tik vajadzīgas un dod spēku. Arī ugunskur rituāls ir ļoti svarīgs. Un abi Rīgas lielie pasākumi piedāvā šo iespēju. Tradicionālā līgošana Dzegužkalnā, kur tautas tradīcija garā gan grupa Iļģi, gan arī danču klubs un vēlāk naktī zaļuma ballē arī mūzika. Tur visur varēs izjust autentiskās saknes un tradīcijas. Jāņu vakarā 23. jūnijā esiet aicināti saposušies ar Jāņu zālēm rokās, vainagiem galvās. Dzegužkalna estrādē, Dzegužkalna pakājē Pārdaugavā. Jāņa māte būs Zoja Heimrāte, Jāņa tēvs Edgars Lipors. Auļi, Rikši un Iļģi. Dziedās, dancos un veiks dažādus Jāņu nakts rituālus, līdz pat rīta gaismai, līdz saules lēktam. Krasmalā viss ir gaidīt jau no 5 vakarā, kad krasmalā skanēs mūzika un pasākumu vadītāji iepazīstinās jūs ar dažādām tradīcijām un rituāliem, kas latviešiem ir raksturīgi Jāņos. Jūs varēsiet nobaudīt kaut ko garšīgu mielas sātā, iedzēt pirmo alus kausu. 18:00 skatos priekšā, speciāli jums būs sagatavots dēļ kolektīvā līgo priekšnesums īsti Jāņu nakts, kas ir labākās te kolektīvu dziesmas un īpaši idejas, kas ir veltīts Jāņiem. Pulkstens 21. būs ielīgošana kopā ar postfolkā grupu Pērkoņvīrs un 21:30 sāksies uzvedums reizi Jāņu naktī. Mēs mēģināsim Jāņu naktī izstāstīt stāstu par trīs mīlētāju pāriem un mēģināsim visu šo stāstu izstāstīt tikai un vienīgi ar mestro dziesmu vārdiem. Dalībņam tādī visiem zinām mākslinieka Agnes Rakovskā, Daumens Kalmiņš, Ieva Kirēvica, Kristaps Rasims, Olga Rajecka, Normunds Rutulis, Aija Andrejeva un uzveduma laikā, protams, arī tradicionālā ugunskura aizdegšana. Savukārt pēc uzveduma par lielisku zaļumu balli rūpēsies Kristaps Krijokalns ar solistiem, Mārtiņu Ruski, Modri Laizānu un Gintu Krijokalnu. Un kā ķimenīti uz Jāņu sieru, varētu būt Rīgas zaļumu balli no 14:00 ar grupu Apveceļš. Līdz 16:30 visiem ir jāvar izturēt. Tā kā lūdzu laicīgi plānojiet savus spēkus, laicīgi plānojiet savu enerģiju, pirms 17:00 neviens mājās iet nedrīkst. Kas man patīk krasmalā? Tā krasmala pārvēršas par tādu oāzi. Ar ugunskuriem, ar cilvēkiem, ar vainagiem, nu viss, kas Jāņos piedien, protams. Un līdz ar to viņš paliek par tādu tiešām kā maza zaļa sala pašā Rīgas centrā. Mēs dzīvojam tādā unikālā vietā Latvijā. Mums ir iespēja izbaudīt visus gada laikus, ziemu, pavasari, vasaru, rudeni. Un vasara, tas ir pats skaistākais gada laiks droši vien, kad viss plaukst un zied. Un mans novēlējums ir pat tiešām sajust vasaras pilnbriedu, sajust vēju, sajust skaisto gaisu, sajust svaigo zāli, izbaudīt un uzsūkt sevī šo sajūtu visam gadam. Priecīgas līgo visiem, patiešām priecīgas līgo. Pilna svētku programma pieejama internetu vietnē www.kultūra.rīga.lv. Ielīgošanas un līgo svētku pasākums atbalsta Rīgas doma, Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments. No Rībzēmē atjājoti, noskan pieši nolecoti, līgo, līgo, noskan pieši nolecoti.